Jaunā vienotība ar saukli Eiropas pieredze drošai Latvijai pieteikusi komandu, kuras saraksta līderi ir ar pieredzi Eiropas parlamentā. Pirmais numurs ir Valdim Dambrovskim, otrais uzticēts ārlietu ministram Krišjānim Kariņam. Ilgu laiku bija zināma intriga, kuram no šiem politiķiem būs pirmais numurs. Sarakstam vienmēr ir vajadzīgs līderis, un visas institūcijas vienbalsīgi ir nolēmušas, ka par pirmo numuru sarakstā būs, es varētu teikt, pasaulē ietekmīgākais latvietis Valdis Dambrovskis. Eiropas parlamentā Latvijai būs tikai 9 deputāti no 720. Ir ļoti svarīgi, lai šīs 9 vietas ieņem zinoši un pieredzējuši cilvēki, kas spēj un zina, kā aizstāvēt Latvijas intereses Eiropā. Tālāk sarakstā seko līdšanējās Eiropas parlamenta deputātes Sandra Kalniete, Inese Vaidere un Dace Melbārde. Vienotība uzsver, ka uz Eiropas parlamentu tiek sūtīti tās labākie kandidāti. Mēs nemeklējam pie vēlēšanā zvaigznes, mēs nemeklējam pie vēlēšanas cilvēki, kur ir populāri, kur ir labi skrien vai labi braukt ar mašīnu vai labi lidotu, jo mums ir zvaigznes. Vislabākie pārstāvi, ko mēs no Latvijas varam aizsūtīt, lai viņi Briselē tiktu sadzirdēti, ir tie, kas ir jau pārbaudīti darbā, kuriem nekas vairs no jāmācās no nulles. Eiropas parlamenta vēlēšanas Eiropas Savienības dalībvalstīs notiks no 6. Līdz 9. jūnijam, bet Latvijā 8. jūnijā. Madara Liecietīņa, Uzgraudiņš, Latvijas televīzija.